ASV prezidents Džo Baidens vakar ieradās iepriekš neizziņotā vizītē Ukrainas galvaspilsētā Kīvā, lai tiktos ar Ukrainas prezidentu Volodimiru Zelensku un paustu atbalstu Ukraiņiem viņa cīņā pret Krievijas iebrucējiem. Baidens apmeklēja Kīvu tikai 4 dienas pirms 24. Februāra, kad apritējis gads kopš Krievijas pilna apmēra iebrukuma Ukrainā uz sarunu. Šorīt esam aicinājuši Saeimas Eiropas lietu komisijas priekšsēdētāju Rīgas Stadiņu universitātes Eiropas studiju fakultātes dekānu profesoru Andri Sprūdu. Labrīt! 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 Man uzreiz jāprecizē, ka dekāns es vairs neesmu. Es atvainojos, profesors. Bet runājot par aktuālo un notikumiem vakar Kīvā šo Džo Baidena vizīti, tās laikā arī ASV paziņoja par jaunu militāro palīdzību Ukrainā. Kā jūs vērtējat šādu vizīti? Kāds tad ir šis šovals? Tas tāds simbolisks žests vai tam ir tāda ļoti liela praktiska nozīme? Noteikti tas ir simbolisks žests. Un tas nav tikai tāpēc, ka ASV prezidents pirmoreiz ieradās teritorijā vai valstī, kur nav ASV faktiski karavīru. Un arī tas, ka varbūt mazliet papildus tāds interesants arī fakts, ka pārvietojās ar transporta līdzekli, kas nav ASV ražojumi. Būtu jāapskatās vēsturi, vispār šādi gadījumi ir bijuši. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tikai simbolisks žests tajā savā izpausmē, bet arī faktiski šeit bija skaidri pateikts, Ukraina ir sabiedrotais. Un tā ir, protams, kā laba ziņa priekš Ukraiņiem. Un jāsaka, tā ir laba ziņa ir priekš mums, jo tas nozīmē, ka ASV un arī ASV šī prezidenta vadībā savus sabiedrotos, ja tā var teikt, nelaimē nepamēt un palīdz gan ar to vizīti, gan ar runām, gan ar diplomātisku atbalstu, gan ar noteikti militāru atbalstu. Tā kā gan militāra, politiska, morāla, tā tiešām simboliski un svarīga vizīte. Jā, Krievijas propagandas flagmaņi vakar par visām varītēm steidz uzsvērt, ka Baidena vizīte bija saskaņota ar Krieviju. Tāds vēstījums tikai pausts, bet ASV atzīst, ka dažas stundas pirms šīs vizītes īstenošanas patiešām Krievija tika pabrīdināta, ka ASV prezidents būs Kīvā un lai Krievija ar to rēķinās. Bet kā jūs paredzat, kāda sagaidām šī nedēļa Ukrainā? Kopumā šī nedēļa, jāsaka, ir diplomātijas mācības stundās noteikti tāda nedēļa, kas ir izvērtējama, jo šeit mēs redzam ne jau tikai Baidena vizīti. Baidena vizīti, protams, šodien arī Varšavā un uzruna Varšavā. Protams, ka šeit ir arī Krievijas aktivitātes, šeit ir Bukarestes devītnieks sanāksme arī Varšavā, kurā piedalās arī Latvijas prezidents. Jāskatās reiz arī kontekstā, ka arī Ķīna savas aktivitātes ir izvērsus. Un vakardien Baidens Kīvā, tikmēr Wang Yi, kas ir Ķīnas ārlietu ministrs, tiekās ar Putinu. Tā kā šeit, protams, ka šīs lielo valstu izspēles turpinās. Un tas nav tikai par diplomātiju, tas beigās ir par tautu likteņiem, par cilvēku dzīvībām. Skaidrs, ka tas, ko arī teica Baidens Kīvā, nestoties uz šo nedēļu, varbūt tādā kaujas lauka aspektā. Kopumā visticamāk kaujas un karš un konflikts turpināsies pietiekoši ilgstoši. Un šai te pretnostatīšanai vai pretnostatījumam starp autoritāru un demokrātisku iekārtu, starp brīvību mīlētājiem un būtību agresoru valsts, kad noteikti ir jāgatavojas ilgstošam konfliktam. Tā kā kādas detaļas būs, vai Krievija papildus vēl sūtīs kādas arī kara signālas, ja tādā rīkst teikšē nedēļa absolūti, tas nav izslēdzams, bet tas jau kopumā ir otršķirīgi, jo pilnīgi skaidrs, ka šis konflikts visticamāk varētu arī ielikt. Jūs nu pat minējāt arī šo Ķīnas ārlietu ministra vizīti, viņš uzstājās Minhenes drošības konferencē, teiksim tā, nākamajā dienā viņš jau dodas uz Maskavu. Kā tad skaidrot šo soli, jo tur iepriekš ir bijušas apsūdzības no ASV puses, ka Ķīna, teiksim, iespējams piegādās ieročus Krievijai, bet Ķīna šo noraida, sakot, ka ASV pati šobrīd piegādā ieročus Ukrainā un iesaistās karā tādā veidā, kā tad šis solis ir traktējams, skaidrojams? Ķīna spēlē savu spēli, nenoliedzam. Ķīna, protams, ka uzskata sev par lielvaru, par nākošo lielāko pasaules ekonomiku un varētu tā teikt, ka kopumā tajā pretīm stāvēšanā pirmais pretinieks tomēr tā vien izskatās tā ir ASV par to globālo, teiksim, tā ietekmi. Un līdz ar to nevar izslēgt, ka, protams, šie te reveransi Putinam vai kaut kādā veidā arī, zināms, netiešais vai tiešais atbalsts. Līdz šim tas ir pat ir bijis. Tas arī ir konstatēts. Tas nav bijis tādā izteiktā militārā plāksme. Šeit nav piegādāti ieroči, bet kopumā jau skaidrs, ka arī, lai uzturētu Krievijas ekonomiku, šeit ir vajadzīgi arī partneri. Un Ķīna nenoliedzam, ka šādi puspartneri lomi spēlēs, vienlaiks neiesaistoties konfliktā. Tā kā Ķīna spēlē šo savu spēli, ASV devu skaidru signālu, tādu atturēšanas signālu.
signāli, ka noteikti, lai to nedarītu, nekādas ieročas nesūtītu. To arī ir Eiropas augstais komisārs ārlietās Borels ir atgādinājis, ka tā būtu sarkanā līnija. Bet nu, es domāju, ka tikai ar brīdinājumiem vien nepietiek. Es domāju, ar Ķīnas arī kalkulācija par to, ko tas īsti nozīmē priekš pašas Ķīnas. Es domāju, ka kopumā Ķīna būs piesardzīga, bet skaidrs, ka jāskatās, jo šī vizīte ir zināmā veidā ir tāds sagatavošanās elements, ka iespējams būs tikšanās arī augstākajā līmenī starp diviem prezidentiem jau tuvākajā laikā, iespējams ir runa par aprīli. Starp diviem prezidentiem? Diviem prezidentiem, Ķīnas jā. Un Krievijas, protams. Jā, Krievijas. Jā. Mēs pirms brīža stāstījām par protesta akcijām Moldovā. Moldovas prezidenta pagājušajā nedēļā arī minēja to, ka no Krievijas puses varētu tikt gatavotas provokācijas, lai gāstu pašreizējo varu Moldovā. Kā jūs raksturotu, kāda pat labam ir situācija Moldovā? Cik draudīga? Nu, kopumā jāsaka, ka Moldova ir ilgstoši bijusi trausla. Tajā savā valstiskumā arī sabiedrība kopumā ir bijis pietiekoši sadalīta. Mēs jau redzam ar šīs te ainas, kurā cilvēki protestē ekonomiski, vienmēr ar zināmiem izaicinājumiem. Arī šī valsts ir tiešām ir milzīgi bijis oligarhi ietekmu, arī daži oligarhi tikai ietekmas, ko arī norāda ārlietu ministrs, ka būtu nepieciešams arī zināmas sankcijas pret šiem konkrētiem oligarhiem. Tā kā kopumā, nu jāsaka, tā iekšpolitiskā situācija, viņi nav pārlieku stabili ar šī valdības maiņa, par to, ka tik runāts, ka šeit ir potenciāli iespējams arī apvērsums. Tā kā, nu jāsaka, šeit, kamēr, ja tā drīkst teikt, turās un šo cīņu iztur Ukraina, protams, ka Moldova ir kaut kur pasargāta. Bet skaidrs, ka šeit iekšējie riski ir, un nu, ja Ukrainai būtu kādas problēmas šajā te frontes līnijā, tad skaidrs, ka tas noteikti ietekmētu arī Moldovas stabilitāti. Nu, jāatcerās, ka joprojām ir nosacīti iesaldēts konflikts Piedņestrā, kurā ir gan Krievu karaspēks, gan, protams, arī kopumā šīs separātista, teiksim, tā vadība. Un tas nenoliedzam, ka nu, Moldovai to stabilitāti neuzlabo. Varbūt labā lieta ir tā, ka, protams, ka Moldovas aizstāvībā cenšās iestāties turpat kaimiņos esošā Rumānija, Eiropas Savienības un NATO valsts. Bet pašā Moldovā, kā mēs redzam, nu, situācija viņa tiešām ir diezgan izaicinoša un ilgstoši jau tāda ir. Vēl runājot konkrētāk par tieši mūsu reģionu, par Baltijas valstīm, Baltijas reģionu. Kopumā Lietuvas prezidenta padomnieks vakar paziņojis, ka Krievija ar algotņu grupējumu Wagner provokācijām Baltijas valstīs nu, varētu pārbaudīt rietumu valstu reakciju. Ņemot vērā, ka Baltijas valsts ir NATO dalība valsts, protams, bet mēs nevaram izslēgt to, ka mēs esam tepat blakus Krievijai. Kāda ir iespējamība šādām provokācijām? Nu, kopumā gribētos teikt un domāt, ka mēs esam salīdzinoši droši, tāpēc, ka viens Krievu spēki ir iesaistīti pilnībā ievilkti Ukrainā. Un es domāju, ka tur viņi cieši milzīgas zaudējumus un faktiski tā kaujas spēja no Krievijas puses viņi ir ierobežot. Otrs, protams, ka nenoliedzam to, ko es jau minēju sākumā, mēs esam daļa no NATO visveiksmīgākās alianses cilvēces vēsturē. Un atkal, kamēr ir arī Baidens kā prezidents, es domāju, ka šeit tiešām uztraukumam nu, tāda milzīga pamata nav, kad ar ASV šeit nenāk palīgā. Bet ir jāatcerās, ka vēlēšanas arī Krievijā un ASV būs 24. Gadā. Tā kā pēc gada situācija ir... Nu, varbūt dažādi scenāriji, kas varētu attīstīties. Es negribu teikt, ka radikāli attīstīsies šeit vai mainīsies drošības situācija Baltijas reģionā. Bet, protams, ka situācija nav stāvoša uz vietas. Bet atgriežoties pie Baltijas, kopumā stabili, bet skaidrs, ka mēs neesam izslēgti no provokācijām, mēs neesam izslēgti no kiberapdraudējuma, no hibrīda apdraudējuma. Tā kā to mēs esam redzējuši pēdējā gada vai vairāk gadu laikā, tai skaitā uz robežas arī ar Baltkrieviju. Tā kā skaidrs, ka es domāju, ka šis spiediens vai šie mēģinājumi nu, netiešā veidā testēt, pārbaudīt un varbūt mēģināt arī destabilizēt situāciju, viņu, protams, ka nav pilnībā izslēdzami. Un skaidrs, ka drošība līdz ar to ir un paliek un noteikti būs arī būtiskākā prioritāte. Absolūti, un te pat jau varbūt arī progresīvie ir kritiski par atsevišķām budžeta sadaļām, kas attiecās veselību un izglītību. Skaidrs, ka iekšējā un ārējā drošība tas ir tas, ko mēs atbalstam, kur tiešām ir jāstiprina, jo tuvākie gadi viņi būs izaicinoši un skaidrs, ka mūsu drošība visu pirms